Tas bija 1994. Gads, kad kopā sanāca un savu pirmo kaseti cilvēks ar trepēm izdeva grupa Pienvedēju piedzīvojumu. Šogad joprojām aktīvā rokmūzikas apvienības svina 30. Jubileju. Grupa pamazām gatavojas apvaļās un nozīmīgās jubilejas koncertam rudenī, bet šorīt ir viesos pie mums Māris Žigets, Aldis Lunde un Jānis Miltiņš. Labrīt! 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 Jā, es atceros, ka mūsu kolēģi intervijā pagājušajā gadā rudenī pusē runāja par dokumentālo filmu, nu tagad par koncertu, bet, nu, ja mēs tomēr paskatāmies uz to laiku, 1994. Gads, toreiz trīs no Sabiles, nu, kā tas viss toreiz notika un kā tad šie 30 gadi faktiski tā kopā visiem arī muzicējot aizvadīti? Es biju vainīgs. Jā, dzīznās. Es biju vainīgs, jo es ierodu. Nebija ko darīt. Īstenībā grupa radās aiz tā, ka jauniešiem ir daudz brīva laika. Tad ir divi virzieni, vai mūzika, vai sports. Mums tur laukos ar to sportu bija tā, nu, kad varēja tikai tur pa sētu skraidīt, kaut ko sportot, bet mums bija lielisks kultūras nams, kurā bija vokāli instrumentālais ansambls, kur bija sagatavojušies savam balliešu koncertam un bija atstājuši instrumentus uz skatuves. Un es pajautāju, vai es viņus varu paaiztikt, viņi teica, jā. Un tad es vienreiz paaiztiku un otrreiz, un tad es trešā reize satiku Aldis, teica, klau, ejam. Aiztikt instrumentu. Tur ir instrumentu. Un tā mēs viņus sākām aiztikt. Nu, es domāju, ka nevienam nav šaubu, kad šo 30 gadu laikā, ja mēs varam pie tā pieturēties, instrumentu aiztikšanas laikā, jūs esat patiešām atstājuši nu, lielu nospiedumu Latvijas rokmūzikā. Kā jūs jūtat, vai ir arī mūzikas radīšanā citi iedvesmojas no jums? Noteikti iespējams. Neesmu aiz rokas nevienu pieķēris, bet ir dzirdēts runas, jā, kad mūsu dziesmas ir iedvesmojuši. Arī uz visām tādām citādām lietām, ne tikai radīt savas dziesmas, bet arī... Nedarbiem. Jā. Vai arī pārvarēt kaut kādu grūtas posmus savā dzīvē. Jā, nu tie stāsti ir vairāk dzirdēti, jā, diezgan bieži šeit tad atsūta arī vai Facebookā vai kaut kur citur, kāda atsūta kādu cilvēku vai pienāk pēc koncertu, pasaka, jā, man tur bija situācija, tur bija ārzemēs un klausījos visu laiku to vienu dziesmu tur un tā, un asociācijas ar mājām, un tas tā, tas sirds silda, protams, tas, nu, bet ikviena uzrakstītā dziesma, viņa vienmēr dzīvojas savu dzīvi, tas ir jāsaprot, tas ir kā bērns, kur tu palaid, un tad viņš tālāk. Pats daudz ko to viņi var pastumt, nu tad aiziet. Un tad tas process notiek. Bet to savus instrumentus jūs tā neatstājat uz skatot, lai kāds varētu pienākt klāt un padomāt, parunāt, apvaicāties. Nē, mēs atstājam gan. Ir kaut kādi klubi un kaut kādas vietas, kur mēs tāpatās, protams, laicīgi noskaņojamies un atstājam instrumentus. Un ja kāds pienākt, vai mēs varētu paaiztikt, es domāju, ka man nebūtu pilnīgi nekāda iebilduma tur. Ja tu tur īpaši neko neaiztiec un negrozi, tad vienkārši, nu kā teikt, protams. Un viena šāda iespēja varētu būt tātad 11. Oktobri koncertzālē Palladium, kad jums būs apaļās jubilejas koncerts. Kādas ieceras ir, ko izpildīsiet, kā izpildīsieties? Nu, paredzēts ir jaunas dziesmas arī uzspēlēt. Ja kurām mēs strādājam šobrīd? Nu, lielākie hiti, protams. Un iespējams būs arī kāds pārsteigums, par ko mēs vēl šobrīd neko neteiksim. Tad īsts pārsteigums, jā. Māris gan teica, ka vienu pārsteigumu varētu atklāt. Vienu pārsteigumu mēs varam atklāt šodien, jo rītdien mums klējā nāk, visās maliņās būs dzirdama jauna dziesma. Bet to mēs šodien nespēlēsim. Jo pēc tur briesmīgs ir bungas un te Latvijas televīzijā, kad vēlu mēs viņu neņēmām līdzi. Bez jumta paliksim, jā? Jā, dziesmu skaļa. Mēs atgriezāmies pie pirmās dziesmas, izdomājam, ka vajag tādu kārtīgu. Tā kā rēķinamies, ka būs skaļa. Tātad rīt šī dziesma, vēl nesen audiogrāmata, kur tad arī viens var atsvaidzināt. Jā, audiogrāmata arī. Tas ir tāds foršs notikums, kas mums ir Jāņa Žildes grāmata, kas tika sarakstīta šobrīd. Grāvels viņi ir ierunājis un ir audiogrāmata, tā kā visos mūsu sociālos tīklos nāciet, tur informācija var atrast, kur, ko, kas, kā. Tā kā ir
ir daudz pastrādāts un vēl šādas tādas lietas mums šogad ir padomā līdz jubilejas koncertam. Brīnišķīgi. Miera nezināt, jā. Jā, kaut kā paldies Dievam ir ļoti daudz cilvēki, ko mēs satiekam dzīvē, kas paši nāk ar kaut kādām iniciatīvām, ar kaut kādām idejām. Klau, izdaram tā vai izdaram tā. Tas tāpat kā Jānis šobrīd ar mums, ja mums ienāca prātā uztaisīt akustiskos koncerts, un tad mēs uzrunājam Jāni. Uzaicinām Jāni. Jāpēc, okay. Tā kā, paldies Dievam, mums neviens nu, tā īsti nav varbūt pateicis. Nē, tad tas priecē. Viss noteikti, tas priecē. Jā, un mēs ar Danu zinot to, kas šorīt skanējās, bijām ļoti priecīgi. Vai ne? Jo tiešām jā. Šī ir tāda ļoti zināma, un arī mums noteikti tāda jā, katram individuāli tuva. Mēs šodien nospēlēsim dziesmu Tu un es, un, un tā ir dziesma, kas visvairāk vai vienīgā dziesma, kas ir ļoti daudz cilvēku laulājās, precās, kas ir kāzās. Arī. Cilvēki bieži atsūta atrakstu, mums bija tur pagājuši pasaru kāzes, jūsu dziesma bija mūsu pirmā deja. Nu, patīkam. Nu, tad, lai skan kā iedvesma, varbūt kādam arī šajā rītā dziesma, Tu un es. Jā. Paklusē es jūtu tevi, kad vien saprast var, sirds pēc tevis nīkst, garlaikots viss izmocīs. Tu vai es, kas sapratīs visapkārt mēlī, Laiks man nejautā, kam tu apstājies, rīts un vakars apskauj tevi. Vārdiem izsacīts, lietu noskalots, viens no mums ir samākslots. Some kind.